Latvijas Komercbanku asociācijas šī gada pirmajā makroekonomikas apskatā secināts, ka dziļākais kritums Latvijas tautsaimniecībā ir pārvarēts, recesija ir apturēta. Latvijas Komercbanku asociācija prognozē, ka šogad Latvijas iekšzemes koprodukts saruks par 2,2%, bet nākamgad pieaugs par 3,7%. Centrālās statistikas pārvaldes un Latvijas Bankas dati rāda, ka pirmajā ceturksnī iedzīvotāju ienākumi turpināja samazināties, kamēr mazumtirdzniecības apgrozījums un mājsaimniecība uzkrājumi pieauga. Tas uzskatāmi norāda uz ēnu ekonomikas pieaugumu. Latvijas Komercbanku asociācija uzskata par mērtiecīgu palielināt iedzīvotāju ienākuma nodokļu neapliekamo minimumu, samazināt iedzīvotāju ienākuma nodokļu likmi un palielināt nekustamā īpašuma nodokli mājoklim. Nodokļiem ir jābūt tādiem, ka sabiedrībai ir vēlme tos maksāt, un tādiem akcentiem, kad ir neizdevīgi izvairīties. Tas ir pats primārais, un būtu ļoti svarīgi jau šogad to izdarīt, priekš nākšā gada, nevis to pārlikt. Bet labam ir pārāk liela bīva, ka nekustamā īpašuma nodokļi būs kaut kas ārkārtīgi liels, ko nevarēs pavilkt, bet tādas tomēr nebūs lielākā daļai. Bet to, ko viņi saņems no neapliekamā minimuma samazināšanas un nekustamā īpašuma ienākuma nodokļa, arī samazināšanas potenciālās, to viņi uzreiz redzēs, tā kā tas ir svarīgs. Pašlaik, kas mums ir, mums daļa no iedzīvotājiem vienkārši apceļ pa speķeraušiem, ja? Viņi maksā nodokļus, ja? Tie, kas ir ēna ekonomikā, tie mierīgi izvairās. Ja? Tā kā esošajā situācijā ļoti svarīgi ir nodokļu un ēna ekonomika, ja mēs skatāmies tālākā nākotnē, tad tā ir izglītība. Ja? Jo izglītība noteiks, cik kvalitatīvs būs šis darbinieks, ja? Vai viņš spēj atrast darbu. Otrs ir jautājums ir par to, kad jāveido šie saraksti. Labi uzņēmumi sliktie. Tas jau sāk tiek darīts un tam tā būtu jābūt. Tad uzņēmumi, kuriem ir ļoti laba reputācija, viņiem ir daudz vieglākai jābūt pieeja dažādi reģistriem, viņus ir daudz mazāk jākontrolē. Viņi ir saurspīdīgi un tiem, kuri rada problēmas, tiem, protams, ir maksimāli jāvirz viss šī pārpliks jauda tieši šo te uzņēmumu ķerstīšanā un skatīšanās. Tur arī pietiekoša informācija. Un ļoti svarīgs ir jautājums arī par informācijas apriti. Tad mums ir problēma, jo projām mums ir daudz reģistri, kuros nevienmēr visi tās puses institūtes tiek klāt, kam vajadzētu. Tad tas arī ļoti svarīgs jautājums. Pēc iespējas ātrāk un pēc iespējas koncentrētāk strādāt ar datiem dažādu apmaiņu. Tur arī daudz kas pajūk. Un Latvijā nebūs efektīva iedarbība par tēnu ekonomiku, ja būs tik mīksi sodi, kā līdz šim vai izplūduši. Jābūt ļoti stingriem sodiem, kuriem būtu tikai kaut kādi finansiāls efekts, ja, bet arī reāla sodāmība, kas nozīmē uzņēmēt darbības licences pilnīgu zaudēšanu. Makroekonomikas apskatā arī norādīts, ka saimnieciskās rosības atjaunošana un kreditēšanas aktivizēšana nevar skatīt atrauti no valsts kredīta reitinga un efektīva maksātnespējas procesa. Komercbanku asociācijas prezidents Teodors Tverjons uzsver, ka bankrots nav elementārs produkts, kuru piedāvāt kā problēmas risinājumu, un norāda uz negatīvajām sekām, kuras varētu rasties atstājot maksātnespējas likumu tādā redakcijā, kāds tas ir šobrīd. Skaidrs, ka tas negatīvi ietekmēs, tur jautājumu nav, un kreditu pieejamība dzīvokļa remontiem un jauno mājokļu iegaitē vai būvniecinē, nu, būs šie pieejami būs grūtāk. Kāpēc? Tāpēc, ka ar šo labojumu Saeima ir pateikusi, ka gada laika, ja kas no iekilātas nekustamā īpašuma var tikt vaļā, sēdzot nemazāk kā 50% no tās vērtības. Nu, skaidrs pie piesardzīgas kreditēšanas, arī turpmāk būtu logiski, lai iekilātais nekustamais īpašums nebūtu mazāks par 50-40% no kredita vērtības. Tad, ja šodien hipotekāros kredītus bankas izsniedz ņemot preti kīlu un kredīts ir kaut kur 80-85% vērtība, nu, tad pie šādiem grozījiem var pieļaut, kad bankas prasīs izsniegs kredītus nevairāk kā 56% apmērā no kīlas vērtības, kas liks šiem cilvēkiem pa priekšu domāt par krāšanu,
Un tikai pēc tam, pēc nepieciešamās summas iet uz banku. Vai varbūt šo jautājumu varēs atrisināt, ka arī daudzas valstis pastāv, kad ir speciālas valsts atbalsta programmas mājokļa problēmu risināšanai, sevišķi jaunajiem ģimeņiem, kur valsts dod garantijas, pats sēc procentu likmes, lai tikai cilvēki ņemtu šos kredītus un pirktu sev dzīvokļus vai būvētu mājas. Latvijas Komercbanku asociācija iesaka turpināt fiskālo konsolidāciju, kas balstīta nevis uz aklu lineāro izdevumu samazināšanu, bet pamatotu struktūrālo reformu bāzes, piešķirt nodokļu atlaides uzņēmējiem, kas pieņem darbā ilgtermiņu bezdarbniekus vai dod jaunietim pirmo darba vietu, kā arī uzsvērt valsts virzību uz eiro ieviešanu.